Skaistu dāvanu gaidāmajā mātes dienā 9 Liepājas veco ļaužu dzīvojamās mājas iemītniecēm šodien sagādāja Liepājas valsts tehniku audzēkņi topošie frizieri. Dāmām tika apgriezti un veidoti mati. Dažas seniors neslēp, ka frizieri ikdienā apmeklē daudz retāk nekā gribētos, jo nevar atļauties par to samaksāt. Tāpēc jauniešu dāvanu kundzes ļoti aizkustināja. Turpina Ines Ķestere no TV Kurzeme. Liepājas veco ļaužu mājas iemītniece 72 gadus veco Birutu sastopam gaidām sociālā dienas sarūpēto mikroautobusu, lai dotos uz Liepājas valsts tehnikumu mācību frizētavu. Pēc neveiksmīga kritiena kundze nonākusi riteņkrēslā un pēdējo reizi pie friziera bijusi pirms gada. Friziers ir dārgs, tur arī problēma, vai ne? Mums jau nav tas pensijas, jai. Nu, ne katrs var atļauties? Ne katrs to var atļauties, un ja tu gribi labāk, kaut ko, tas tev vairāk ir jāmaksā. Atsaucoties Liepājas valsts tehnikuma aicinājumam sapucēt kundzes mātes dienā, Liepājas sociālais dienests izvēlējās tās dāmas, kurām ikdienā ir grūtības pārvietoties, un līdz ar to arī frizētavas nav viegli pieejamas. Tā ir problēma, jo daudzās frizētavās ir arī kāpnītes, kur jāpakāpjas ir pa kāpnītēm. Tad vēl ir problēma, kad ir ilgstoši jāpasēž un, teiksim, nu, matus mazgājot jāatliec vairāk galva atpakaļ. Ne veciem cilvēkiem tā ir problēmiņa. Tehniku un mācību frizētavā Sirmgalvas sagaidīja topošās frizieras stilistes, kurām šī mātes dienas akcija ir arī lieliska prakses iespēja. Meitenes mācās gan komunicēt, gan arī šīs te praktiskās iemaņas, un tas ir ārkārtīgi labi, jo pēc, nu, kā saka, pāris mēnešiem meitenēm būs arī kvalifikācijas praksa, nu, kur jau tu esi jau kā pilntiesīgs frizieris. Ļoti labi pēc tam redzēt to prieku cilvēku sejās, kad viņi redzēt, kad patīk cilvēkam un ir izdarīts kaut kas labs. Tām vecām kundzītēm ir daudz patīkamāk griezt, viņas ir jaukākas, nav tā kā tie jaunie klienti, kas respektīvi ir daudz kaprīzāki. Šādu labdarības akciju Liepājas sociālā dienesta aprūpē esošajiem senioriem tehniku audzēkņi nerīko pirmoreiz, un iepriekš nācies saskarties arī interesantām situācijām. Pasniedzēji uzskata, ka arī tā ir daļa no mācību procesa. Mums bija kungs, kurš bija atnācis ar jaunības bildi, un viņš teica, man lūdzu šādu kanādiešu frizūru, un mana audzēkne apjuka, jo viņa nezināja, kas tas ir. Pirmo reizi savā mūžā es tik tādu kaut ko te piedzīvoju, skaisti, labi. Kaut vienmēr būtu tik smukiņu, frizūriņu. Lai svētku sajūtu turpinātos ilgāk, tehniku audzēkņi safrizētās kundzes mātes dienās veic arī ar pašu iestudētu teātri izrādi. Līdzīgas seniors iepriecinošas akcijas tehnikums plāno arī turpmāk. Ines Ķestere, Justs Kurvins, TV Kurzeme.